Re, viss ēters ir te! Novembris ir mēnesis, kad pie Latvijas televīzijas skatītājiem nokļūs jaunā raidījuma Dzirdi balss ar Kārli Kazauku sezona, kas sešos raidījumos iepazīstinās ar citādo starplatvisko. Ar mūziku, sarunām un cilvēcību piepildītiem stāstiem mūs iepazīstinās ar Latvijā dzīvojošiem ukraiņiem, romiem, gruzīniem, ebrejiem, poļiem un vienu no Latvijas pamattautām ar līviem. Par jauno raidījumu sezonu turpmākajās minūtēs saruna ar Kārli Kazauku. Labrīt. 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 Prieks redzēt. Jaunā sezona atgriežas Latvijas televīzijas ēterā. Šovakar pirmais raidījums, ar kādām sajūtām jūs esat ieradies šorīt pie mums un gaidāt pirmo raidījumu? Ar ļoti tādām intriģējošām, jo pats pilnībā gatavu raidījumu neesmu redzējis. Pārsteigums būs. Tā parasti notiek, jā, jā. Nu ko, būs pārsteigums noteikti arī pašam šovakar. Kopumā seši raidījumi, kā jau minējām. Kāda kopumā būs šī sezona, ar ko tā īpaša? Nu, ja līdz šim savos raidījumos mēs mēģinājām iepazīt sevi, latviešus, no cik dažādi mēs esam, tad šobrīd tā mana ideja bija un arī filmēšanas grupa atbalstīja pamēģināt paskatīties uz mums jau plašākā, no tāda plašāka skatpunkta, kas tad mēs īsti esam, cik dažādi mēs esam un cik daudz ietekmējuši viens otru vai gluži pretēji izvairījušies viens no otra. Jā, mēs jau minējām, tad raidījums iepazīstinās ar ukraiņiem, romiem, gruzīniem, vairāk citu tautību pārstāvjiem, kas dzīvo šeit pie mums Latvijā. Kas bija pašam tāds lielākais pārsteigums, varbūt arī tiekoties ar visiem šiem ļaudīm? Nu, pirmkārt jau tas mans pārsteigums ir arī tas mērķis, mana raidījuma priekš manis paša, saprast savus stereotipus. Un mans pārsteigums bija, cik pilns es ar tiem esmu. Daudz? O jā. Bet izdevās laust arī? Es nezinu, vai laust, bet kādā ziņā patracināt, pakacināt sevi, likt sev padomāt. Jo man kā dzimušam un Jelgavā augušam 80. 90. Gados, es tomēr esmu audzis vidē, kurā tautība bija lamuvārds. Un es ļoti ceru, ka šis redzījums ir maz solītis arī man pašam šo saprast, ka tā nav jābūt. Jā, tas, kas noteikti nav mainījies, arī tas, ka arī šajā sezonā šo atklāto, uzzināto, iedvesmojošo stāstus tad tālāk tiek ietērpts mūzikā. Kā šajā reizē to veicās? Šoreiz, ja iepriekšējā reizē es padzīvoju starp mūsu izloksnēm un tur uz vietas radīju kopā dziesmu ar cilvēkiem, tad šoreiz dziesma rodas no tā, ko es piedzīvoju raidījuma laikā, ko es ieraugu, uzzinu, tad tas pāraug dziesmā, kuru es tālāk atdodu iepazītiem cilvēkiem no katras konkrētās tautības, un cilvēki pienes klāt savu kaut kādu pienesumu, vai nu piedziedot klāt kādu pantiņu, vai nu pilnībā pārvērš šo dziesmas otro daļu par savu dziesmu. Tur bija arī pārsteigumam pašam, kā cilvēki paskatās uz to, ko var izdarīt ar Kazāka dziesmu. Un, protams, arī tā foršā sajūta, ka tu savā dziesmā sadzirdi kaut ko citādi. Tad improvizācija laikā un vietā, jā? Nu, tuvu tam, jā, un daudz arī tādu attieksmi jautājumu par to, kas ir dziesma katram no mums un kā mēs uz to varam paskatīties. Un cik atturīgi to dara ebreji, cik mierīgi latviešiem pieplūst gruzīni. Un tā tālāk. Tur tas bija interesanti. Jā, nu tā, šorīt mēs arī nelielu ieskaņu varam baudīt. Es nodziedāšu, principā pusi no dziesmas, jo otra puse ir gruzīnu valodā, kuru es neesmu apguvis. Bet dziesma par to, kā es satikos ar gruzīniem Latvijā. Ar tevi kalni ienāk manā istabā, un kalnu ezeru acis manī skatās. Ar tevi dziesmas manī mostas citādāk, kad kalnu ezeru acis manī skatās. Apkārt kalnam var apiet, vai tajā uzrāpies. Pāri ezeram peldēt, vai tajā mazgāties. Ar tevi stāsti ienāk manā istabā, kā kalnu strauc, kas upē ieplūst.
ar tevi dziesmas manī mostas citādāk, kad kalnu strauc upe ieplūs. Visus stāstus var aizmirst, vai tajos patvērties. Strautu supēm klāt nelaist, vai no tiem padzerties. Visus stāstus var aizmirst, vai tajos patvērties. Strautu supēm klāt nelaist, vai no tiem padzerties. Un te jau dzied grūzīgi. Nu, ko tas jāskatās raidījumā, bet pirmais raidījums gan par Ukraiņiem. Jā. Šovakar 19.30. Paldies, lai. Paldies. Paldies, un lai izdodas tās emocijas ar jaunu jaudu atkal skatoties raidījumus iegūt. Mūzītis Kārlis Kazāks šajā rītā pie mums studijā.